Piemiņas protams pusdienu talons, kuru droši var iet un izmantot. Jo, nu, tāsa, kungs, ziniet, tā 25 km, nu, tā ir diezgan gara trasa. Esa ekskursija. Mēs pelnīju simpātiju balvu. Sausi draba pirzi minos. Yeah.
skaļāk aplausiem! Man iečukstē ausī, kad šis vīrs ir leģenda. Nu, malacis, malacis! Redz, tev izrādījās taisnība. Tev zirgs, ka... Nekas. Nu, ko diezniebs prākstot, līstot.